Re, viss ēters ir te! Lūdzēju lomā būt ir ļoti grūti, tomēr cilvēka dzīvība liek sasproties un meklēt finansējumu visās iespējamās vietās. Tā saka Linda Jansone. Viņas brālim Jānim konstatētā vēža forma ir ārstējama vien ar dārgām zālēm, no kurām valsts kompensē niecīgu daļu. Lai sniegtu arī savu artavu, tradicionālajā labdarības koncertā Hēdolē šoreiz ziedojums vāc Jānim. Koncerts apliecināja, ka kopībā ir spēks un nelaimē Jansone ģimene nav viena. Vairāk stāsta Skrundas televīzija. Otrās advents pēcpusdiena nevienu vienu atvedus uz Ēdoles kultūras namu un rinda pie ziedojuma kastītes nebeidz līdz pat labdarības koncerta palīdzēsim izdzīvot sākumam. Kā paldies, katram tiek eņģelītes un konfekte. Šai reizē cilvēks vienkops savadusi pērnu kuldīdzniekam Jānim Jansonam atklātā slimība mielolaikozija basinsvēzis. Sākumā izmantots valsts garantētais atbalsts, bet pirms 2 mēnešiem uzzināta ģimenei neiespējama naudas summa, lai Jānis varētu iegūt nepieciešamās zāles, vajadzīgs vairāk nekā 83 tūkstoši eiro. No tiem valsts kompensē nedaudz vairāk par 14 tūkstošiem, pārējais jāatrod pašam. Talkā metusies visa ģimene, naudu vācot ne tikai portālā Ziedot LV, bet meklējuši visus iespējamos citus ceļus. Tad nav vārdu, ja godīgi. Kā, piemēram, jau cilvēks, kam vēl nekā nav, viņš tikko ir pabeidz skolu sāc strādāt. Nu kā? Tev pat nav tur gribot, ko pārdot vai kur dabūt. Tas ir nepareizi. Tas ir nepareizi, ka tu pasaki vainu vai nē. Nu, tev nav. Tas tā nevarētu būt. Šobrīd jau lielākā daļa vajadzīgās summas savāktu, bet vēl nepieciešama aptuveni 20 tūkstoši eiro. Jānis neslēp, ka par šo labdarības pasākumu ir pateicīgs un arī uztraucies par lielo cilvēku atsaucību. Zāles jau ir sāktas lietot un kursu pārtraukt nedrīkst. Pēc pirmajām analīzēm, ko es biju Lietuvā, pārbaudīt, kā man ar tām šūnām viss ir. Ārši bija diezgan pārsteigti, kad ir labi rezultāti, un tā es tagad turpinu lietot. Uz labdarības koncertu sanāca tik daudz ļaužu, ka zāle ir stāvgrūdām pilna. Un tas tāds, arī mūsu ģimene piemeklējusi tādu lielu problēmu, un tāpēc mēs nākam atbalstīt, gribas raudāt. Un zinām, cik tas ir ļoti svarīgi. Nu, atbalsts apkārtējiem, tāpēc esam šeit ar visu ģimeni. Un mēs arī ticam, ka Jānim viss izdosies. Ēdolē labdarības koncerts rīkoja gadu, ziedoto naudu novirzot gan konkrētu cilvēku atbalstam, gan labdarības organizācijām. Šai reizē Jānim ziedota pasākumu vēsturē lielākā summa – 2157 eiro. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.